Re, viss ēters ir te! Un mediķi pacients turpina ārstēt pēc nelaimes gadījumiem, traumām un smagām saslimšanām, tāpēc slimnīcas pieprasījums pēc asins komponentiem nav mazinājies. Kopš ir stājušies spēkā dažādi ierobežojumi, valsts asins donoru centra specializētais autobus bijis viena pāris izbraukumos. Nākamnedēļ tas piestās Alūksnē un Viļakā. Speciālisti lūdz donorus būt atsaucīgiem un no Madonas ziņo Vidzemes televīzija. Pēc ārkārtējās situācijas izsludināšanas valstī ir atcelti daudzi valsts asins donoru centri izbraukumi, kuri bija plānoti izglītības iestādēs, uzņēmumos, pašvaldībās un citās vietās. Turklāt donoru skaits strauji samazinās, jo daudzi atgriezušies no ārvalstīm vai bijuši saskarsmē ar cilvēkiem, kuriem ir aizdomas par saslimšanu un kādu laiku nevar ziedot asinis. Līdz ar to asins krājuma uzturēšana kļuvusi par izaicinošu uzdevumu. Pēc starptautiskajām rekomendācijām asins ziedošana nav uzskatāma par masu pulcēšanās pasākumu, bet ir atbalstāma un veicinām arī šajā sarežģītajā laikā. Tādēļ nu pats specializētais autobuss piestāja Madonā. Dzīve nav man lutinājusi, jo man arī dēlam vajadzēja asinis ziedot pirms gadiem, un ļoti daudz mēs arī ārstējāmies, un tas ir tā motivācija, kad vienalga kādu laiki, nu, ir jāpalīdz, ja vien tu esi vesels un to vari darīt. Būtiski, ka ziedošanas vietās tiek ievēroti pastiprināti piesardzības pasākumi, lai garantētu drošu vidi personālam un donoriem, kā arī nodrošinātu drošu asins komponentu slimnīcām. Es jūtos droši, jo ņemot asinis, viss ir noorganizēts tiešām tā, lai ir sterīls, tīrs, viss ir vienreizējs, cilvēki ir profesionāli. Es tiešām uzticos. Kaus ar valsts asins donoru centrā madonieši allaž bijuši atsaucīgi, līdz šim ik reiz izbraukumā asinis ziedojuši vairāk nekā 100 donori. Šodien arī atsaucība laba ir. Jā, mēs gan viņus aicinājām iepriekš, jā, arī izziņām, lai nu, nebūtu tāda pulcēšanās liela, lai viņi nāk tā kā pa stundām, jā, bišķiņ tā kā sadalījām. Un ļoti labi viņi nāk, jā, uz doto brīdi, man liekas, kaut kādi 46 donori jau ir nodevuši asinis, jā, nu vēl līdz diviem mēs būsim, tā ka domājam, ka vēl nāks. Kā jūs paši, kā mediķi jūtaties šobrīd strādājot? Droši. Ievērojam visu sterilitāti, jā, un es domāju, ka pagaidām ir droši, jā. Vēlreiz jāuzsver, ka asinis var ziedot tikai tie cilvēki, kuri ir pilnīgi pārliecināti par savu veselības stāvokli. Pēdējo 14 dienu laikā nav bijuši ārpus Latvijas teritorijas, izņemot tās valstis, kurās noteikts vēl ilgāks aizliegums, un nav bijuši saskarē ar cilvēkiem, kuriem ir aizdomas par saslimšanu ar COVID-19. Ņemot vērā ārvalstu pieredzi, arī slimniekiem ar COVID-19 izraisītajām blaknēm prognozējama nepieciešamība pēc asins komponentu pārliešanas. Līdz ar to arī Latvijā, pieaugot inficēto skaitu, tas var ietekmēt pieprasījuma pieaugumu, tādēļ donoru atsaucībai šobrīd ir jo īpaši liela nozīme. Sandra Zariņelvis, Cāzars, Vidzemes televīzija.